Re, viss ēters ir te! Brīvības ielu mēdz dēvēt par Rīgas galveno ielu un arī pilsētas vizītkarti, lai vērstu uzmanību, ka iela kļūsi pelēka, nepatīkama, skaļa, kas atbaida cilvēkus, pat labāk norisinās pikets dzīvību Brīvības ielai. Un tiešraidē sazināmies ar kolēģi Madaru Līcīti. Šī tēma mums ir svarīga jau ļoti sen, jau drīz būs 10 gadi. Kad 14. Gadā tā laika doma apsolīja pārveidot Brīvības ielu cilvēkiem pieejamāku, tad dot cilvēkiem izvēles iespējas, jo brīvība tā ir izvēle. Un tas, kas pat Labanšana ielā trūksti, tad iespējas cilvēkiem pārvietoties ar velo, droši iet ar kājām, lietot sabiedrisko transportu. Un mēs redzam arī šajos attēlos, ko Armands mums rāda. Tas nozīmē, ka šeit pat netālu pie Tallinas ielas jūs vēlētos, lai būtu kāda zaļa oāze starp ielām, kas atdalītu braucamās daļas. Tad, protams, kārtas no mums var padomāt, vai mēs gribētu dzīvot tādā ielā, kur nav zaļuma, kur nav koki. Ja? Tad, protams, ka tas arī būtu daļa no šī, to, ko mēs vēlamies. Ja? Un mēs arī vēlētos ļoti redzēt šeit arī politiķus, ar kuriem mēs savulaik kopīgi šeit stāvējām un protestējām pret Nila Laika domi. Prasot pārmaiņas, viņi mūs atbalstīja, bet tad, kā mēs atzam pirms vēlēšanām, laikam visi ir aizņemti. Nu, ļoti žēl, tā kā pirms vēlēšanām padomājot, par ko es balsoju. Kādēļ jūsuprāt, cilvēki neizvēlās šeit atvērt arī savas tirdzniecības vietas, kad šeit ir tik daudz šādu slēgtu iestāžu? Nu, tad biznesa pastāv, ja ir pircēji, un pircēji ir tad gājēji. Arī tirdzniecības centros cilvēki iet ar kājām, iet kafejnīcās, veikliņos, kaut ko nopērk. Braucot šeit ar 70 km/h, nu, tas vato vadītājs neies tajā veikalā, viņš vienkārši tranzītā izbrauks cauri. Tad jūs sagaidat no domas aktīvu rīcību? Jā, tad drosmīga, aktīva politiķu rīcība. Tad tā ir politiskā vēlme kaut ko mainīt šī gadījumā. Vai jums ir bijušas arī sarunas ar domniekiem par to? Jā, mēs regulāri tiekamies ar visām partijām, runājam. Diemžēl tā attieksme ir tāda, mums nav laika, sākumā jānodrošina pie Rīgas komforts, un tad mēs padomāsim par Rīgu. Diemžēl. Jūs tik sadzirdēt, ja jums ir? Jā, mēs tā nav pēdējā akcija, mēs to darīsim vēl un vēl, protams. Arī tojošajā ziemas un rudens sezonā? Protams, jā, jo mēs dzīvojam Rīgā, mēs gribam dzīvot Rīgā, un tas nav normāli, ka ar vien vairāk cilvēku pamat Rīgu. Nu, jā. Paldies par sarunu, piebildīšu arī, ka par spīti lietumu šeit joprojām ir cilvēki, kuri sapulcējušies abās Brīvības ielas pusēs. Un tagad ielas vārds tev. Jā, paldies, Madara. Tātad biedrības pilsēta cilvēkiem pārstāvi un arī brīvprātīgiem šodien pievērš uzmanību tam, kāda ir situācija un arī izskats Rīgas galvenajai ielai Brīvības ielai un aicina cilvēkus un arī uzņēmējus un arī Rīgas vadību domāt par šīs ielas uzlabošanu dažādos līmeņos.